pirms igarkas. Tur vēl auga koki, vēl pirms Neriļskas auga koki. Bet tālāk tur, kur es biju, tur vairs koki neauga. Mūs izmeta uzpartā uz plikas zemes. Augsts, teltīs, ūdens jau bija aizsals. Ja tad jau tur es sasnim pirmo reizi dzelti no kaiti. Steidzīgi tika būvēta baraka, ko mēs vēlāk nosaucam par nāves baraku. Varsākot taisīja baraku divkāršu dēļu sienu un aizpēra ar zemi, sasalušo zemi, kura tur pat nenoblīvējās. Cilvēki tur ievācās dzīvot, kurināja no dzelzs smucām iztaisītas krāsnes, un ka kurināja visi tur kusaties lediņu, visi pilēja. Pūt vējiņi, cen laiviņu, aizdzen mani katorgā. Pūt vējiņi, dzen laiviņu vai no toru vai Vorkutā. Pūt vējiņi, dzen laiviņu, aizdzen tautu mūžībā. Mani ļoti cienītie Sibirijas taigas, ziemeļu tundru un Gulaga līdzgaitnieki. Mani Sibirijas bērni, mēs esam šodien šeit, lai atgādinātu sev, savai tautai un arī pasaulē, ka vēl esam, ka pastāvam un neko neesam aizmirsuši. Zinam arī, ka Krievi mums aizvien vēl draud, mūs šantažē, mūs apmelo. Savukārt neviens vien it kā godīgs tautas kalps gan saimā, gan valdībā pārāk cenšas izdabāt gan austrumiem, gan rietumiem, kad patrioti aizrāda, ka tā esam zaudējuši nacionālo pašlepnumu un pašcieņu, tad tos nodēvē pa nacionālu radikāļiem. Pārāk smagi skāris mūsu tautu padomīs izraisītais genocīds un lielkrievu šovinistu ideoloģiskā reakcija.